Tieši pavasarī, attinot un izritinot dziesmu kamolu, rodam spēku jauniem darbiem un panākumiem. Nu pat interaktīvā lieldienu meistardarbnīcā Aijel manu skaņu balsi, Jēkabpils iedzīvotāju un pilsētas viesi, iepazinās ar dažādām tautas dziesmu pavasara dziedāšanas tehnikām, kas jo īpaši ir noderīgas dziedot brīvā dabā. Viss tā dziedāšana, kas notiek istabās, ziemas, vasaras, rudens laikā pat netika īsti par dziedāšanu uzskatīt. Vispār balss pie tā cilvēka nebija klāt. Viņa bija palikusi dabā visu to ziemu, rudenī kā atstājām, dabā tā viņa pavasarī atkal no tās dabas jādabūt atpakaļ. Jāvēdina, jāsauc krūmi, krūmi, meži, meži, manu balsu atdodiet, lai varētu atkal visu vasaru skanīgi dziedāt. Lai balss patiesi būtu skanīga un paralēli dziedāšanai varētu arī gavilēt, svarīgi ir arī rūpēties par ķermeņa izturību, kā arī pārzināt senču dziedāšanas ieradumus un dziesmu tematiku. Dzied par pavasari visu, ko redz, par plaukstošo, ziedošo dabu, dzied par puišu un meitu attiecībām, jo svarīgi jau, lai tu esi sadzirdēts, lai sadzirdēta tiec. Jābūt spēcīgi attīstītam ķermenim. Ja es domāju, vispirms jāuzrenē tie muskuļi, kas ir nepieciešami dziedāšanai, jo ārā ir nepieciešams skaļi palaist balsi. Meistardarbnīcas dalībnieki ieklausījās arī dažādu novadu folkloras kopu ierakstos, iepazīstot Latvijas izlokšņu daudzveidību, bet jo īpaši novērtēja iespēju pašiem izmēģināt izdziedāt tautas dziesmas dažādās tehnikās. Ieradāmies tāpēc, ka mēs gatavojamies dziedāšanas konkursam, visas piecas meitenes un dziedam rotā dziesmas, tāpēc mums ļoti interesē šis pasākums. Piemēram, es zinu daudz tautas dziesmas, un dažreiz arī vienkārši iztēlojies kā agrāk cilvēki tajā konkrētajā situācijā, kur tautas dziesma varētu dziedāt. Nu, mēs kaut kā interesanti. Tie paši dziesmi, piemēram, ko slēdza tā kā balss ieraksti un viss tas, palīdzēja iespējams, ka kaut ko atmiņā paliks. Un, jā, ļoti daudz izloksnes un viss kaut kas tāds. Kā. Interesantākais bija tas, ka nu, tie piemērkums rādīja, tā kā dziesmu piemēru. Kā tev liekas, vai mūsdienās ir svarīgi zināt šīs vērtības tautas dziesmu tradīcijas? Ir svarīgi, tāpēc, ka tas, manuprāt, pēc tam tā kā, ir svarīgi, lai viņš saglabājas tā kā nākošajām paaudzēm un tā tālāk. Mūsdienās tautas dziesmu dziedāšana ir ļoti populāra, taču diemžēl mazinājusies interese par padziļinātu šo tradīciju apguvi un izzināšanu, uzsver Latvijas kultūras akadēmijas lektore Iveta Tāle. Lai rosinātu vietējos iedzīvotājus pievērst lielāku vērību savas tautas vēsturei un kultūrai, ir uzsākta projekta Saules gads Jēkabpilī īstenošana, un Lieldienu meistardarbnīca bija viena no pirmajām tā aktivitātēm.